No vārda Jegors Jēburts Sanja rāda talants uzbrukumā. Pagaidām neredzam to. Guadio aizsardzībā ļoti darbīgs un aktīvs. Sajūs. Vēlreiz uzbrukumu saudēja. Clemente, viens no pēdējiem uzbrukumiem. Un Clemente... Bumbas saņēmējis, bet piespēles kļūdu pieļāva 77. Numurs. Jā, interesanti, ka Lemaičs redzēja, ka pieslēdzis Žozes Cedriks Kuādio. Nāks laukumā vēl uz pēdējām minūtēm. Lemaičs un Dzeltenā jāžalīko. Tur bija aizspējis līdz pat pašā beigām. Un, spēle. Tā notika Skonto stadionā. Es komentēju. Pirmais puslaiks 0-0 un faktiski RFS bez momentiem. Un kā tu jau minēji pirmajā puslaikā, arī galvenais treneris vēl līdz galam precīzi zina, kā izrunāt šī futbolista uzvāru. Jā, nu, galvenais treneris visbiežāk lieto iesaukas, kaut kādus saicinājumus, tāpēc viņš šos pilnos uzvārdus var nezināt, runājot ar medijiem. Zeltenā kartīte, Stefans Paničs un viņa plāksteris. Lūk, par šo darbību gandrīz saplēsa kreklu. Tā divu cīņu Lemaičam. Lemaičs arī savu kopā bija, iepriekš arī RFS. Tālāk piespēlē uz priekšu gaitā. Ramīres pirmais pie bumbas. Ramīres šaus leģis sidiens un glābtos šajā mačā, glābtos no zaudējuma. Emersons dabū bumbu, skrien uz priekšu Ismails Diomandē. Emersons gan izvēlas vilkt bumbu tālāk uz malu, bet Clemente precīzi nospēlē piezogas no aizmuguras un bumbu brāzīt. Par Raivo Stūriņu latviešu spēlētāji šajā ambiciozajā komandā Auda, arī Eirokols dalībniece un bronzas turētāji. Adams Marhijos izklupiens pret Mateošu Clementi. Tad finālā komandas tikās kausa izcīņā. Toreiz vēl Auda citā formātā, pavisam citā formātā, nekonkurētspējīgā formātā. Ar 8-0 RFS uzvarēja. Kāpēc to vēlos izcelt? Jo tajā spēlē divus vārtus go Darko Lemaičs.